ne tikai Francija, Beļģija, Vācija, arī citas Eiropas valstis ir pieredzējušas plašus lauksaimnieku protestus, kas rada neērtības un šķēršļus satiksmes plūsmām. Kā jau ziņojām vakarā, traktoru kolonas tuvojušās Parīzei un Francijas policija arī aizturējusi vairākus desmitus protestētāju. Un zemnieku organizācijas vēlas augstāku samaksu par saviem ražojumiem, mazāku birokrātiju, jeb regulējumu slogu un arī ierobežotu ārvalstu zemkopju konkurenci. Bet kā šie protesti atainojušies Francijas ikdienā un arī politikā? To jautāsim Latvijas vēstniekam Francijā Eduardam Stiprajam, ar kur esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Varbūt jūs rīcībā ir kaut kādas jaunākās ziņas jau šorīt. Mēs ar to varbūt varam iesākt par kompromisiem, kas varbūt tuvojas, ja ne vēl pieņemti, lai izbeigtu šos protestus. Cik saprotu, vakar tādiem vēl Parīze nemaz nebija tuvu. Nu, būtu grūti arī sagaidīt, ka kaut kas varētu atrisināties uz vietas šeit Parīzē, jo lielākā daļa no tiem jautājumiem, kas uztrauc zemniekus Francijā, ir risināma Eiropas līmenī. Vai tas būtu jautājums par šo prasību uzturēt zinām daļu no lauksaimniecības zemēm atmatā, ja, kas tā tad ir attiecīga, Eiropas Savienības direktīva, vai tas ir jautājums par negodīgu savā ziņā konkurenci ar trešajām valstīm, trešo valstu ražotājiem, kuriem netiek uzlikts par pienākumu ievērot tādas pašas sociālo garantiju vai vidas aizsardzības vai pārtikas drošības prasības, kāds tas ir Eiropas ražotājiem. Tā kā tie ir jautājumi, un arī, ja mēs runājam lielā mērā par birokrātiju, tas saistīts arī ar, teiksim, tiem dažādu visādu atskaišu prasībām, ir ceļš, kas attiecās uz atbalstu sniegšanu lauksaimniekiem un atskaitīšanos, teiksim, par kaut kādu prasību izpaldu, lai šo atbalstu varētu saņemt. Jā, tas lielā mērā arī ir Briselē pieņemto dokumentu ziņā, tāpēc arī paredzams, vismaz Francijas prezidents ir paredzējis šodien Eiropadomes ietvaros Briselē šos jautājumus pārunāt ar Eiropas komisijas prezidentu, un es pieļauju arī ar saviem kolēģiem, citiem valstu un valdību vadītājiem, kas šodien pulcēsies Briselē. Tad no valdības puses tiek meklēts risinājums arī ārpus tā, ka ir jānodrošina arī kārtība un kontrola pašā Francijā un Parīzē, bet tiek meklēti risinājumi, sniedzot atbildes. Jā, protams, par to nav ne mazāko jautājumu. Valdība ir ieinteresēta. Un īstenībā par pēdējo jautājumu, kas skar ārējo tirdzniecību, Francijas valdība ir tradicionāli bijusi nu, šajās, tad teiksim, protekcionismu pozīcijās un diezgan spēcīgi iebilda pret tādiem tirdzniecības līgumiem, piemēram, tirdzniecības līgums, kurš šobrīd tiek, par kur tiek vestas sarunas ar Dienvidamerikas valstīm, ar tā saucamo Mercosur ekonomisko bloku, diezgan spēcīgi iestājās pret lauksaimniecības preču tirgus liberalizācija šīm valstīm. Tāpat bija īstenībā arī līgumā, agrāk noslēgtajā līgumā ar Kanādu. Bet sakiet, lūdzu, kā tieši šobrīd tiek ietekmēta cilvēku, citu cilvēku ikdiena Francijā, jo nu, tātad plašā lauksaimnieku došanās ielās tad traucēs satiksmi. Kāda ir iedzīvotāja izpratne viņi ir kopā ar lauksaimniekiem? Viņi viņus saprot? Es teikšu, ņemot vērā to, ka šie protesti pagaidām norisinās samērā mierīgi un organizēti izpratne no pārējo Francijas iedzīvotāju pilsoņu puses ir diezgan liela. Nu, ņemsim vērā, ka tomēr lielai daļai Francijas iedzīvotāju nu, viss, kas ir saistīts ar laukiem, ar lauksaimniecību, nu, saistās varbūt ar kaut kādām sentimentālām bērnības atmiņām. Mēs mīlam uzsvērt vietā un nevietā, ka latvieši ir zemnieku tauta, bet arī frančiem kopumā, pat pilsētniekiem, nu, teiksim, šīs te viss tā lauku būšana un lauksaimniecība ir kaut kur tuvu sirdī. Sauksim to par zināmā mērā tādu pat nacionālu varbūt apsēstību. Tā kā, jā, izpratne
vēlme kaut kur solidarizēties ir, vēl jau vairāk tāpēc, ka es saku, ka reāli būtiski traucējumi valsts funkcionēšanai nav. No zemnieku puses kopumā tiek ievēroti arī tie nosacījumi, kas ir izvirzīti no valdības puses. Teiksim, iekšlietu ministrija ir stingri noteikusi, kurus objektus tā neļaus bloķēt. Tieši tā patās, jā, šobrīd tiek bloķēts lielās automaģistrāles, kas ietiekšā Parīzē. Tas, protams, sagādā zināmas neērtības, bet pilnībā satiksme nav pārējā patās. To, ko mēs redzam šobrīd Parīzes ielās, ka varbūt Parīzes ielas ir tukšākas nekā tās būtu ikdienā. Nu, kā jūs sacījāt, ja tiešām lielā mērā tas ir arī Briseles gaitiņos lemjams jautājums, un Eiropa padomu jau arī pieminējāt, kur šodien arī Francijas prezidents šo jautājumu aktualizēs. Bet viens cits jautājums, kas arī Eiropa padomē noteikti ļoti, ļoti augstu dienas kārtību atbalsts Ukrainai un palīdzības palielināšana. Kā jūs teiktu, pēc arī Makrona kunga aicinājuma Eiropas līderiem ar drosmīgiem un inovatīviem lēmumiem palielināt palīdzību Ukrainai, cik dzirdīgas ausis šim aicinājumam Eiropā būs un cik tad Francija pati lielu daļu joprojām turpina atvēlēt, lai atbalstītu Ukrainu? Man ir grūti komentēt, cik lielu atbalstu tas gūs pārējā Eiropā. Tad, manuprāt, jums būs jāintervē arī visi mani kolēģi, kas ir vēstnieki pārējās Eiropas Savienības dalību valstīs. Bet es domāju, ka kopumā tas noskaņojums ir pozitīvs un tā izpratne par to, ka mēs nevaram pieļaut Ukrainas sakāvi šajā agresijas karā, kuru ir uzsākusi Krievija, kuru tā veic. Tā kā izpratne ir. Es pieļauju, ka varbūt ir atšķirīga izpratne par to, kā tieši katra valsts ir gatava palīdzēt. Nu, un, protams, mēs zinām, ka ir atsevišķi dalību valsts, kur šobrīd pie varas esošie nu, dažādu iemeslu dēļ ir visnotaļ skeptiski par palīdzības sniegšanu. Jā, nu, teiksim, tāpat Ungārija. Tā kā, bet par Frančiem runājot, Francija, jā, ir gatava turpināt šo te palīdzību. Atcerēsimies, ka varbūt relatīvā izteiksmē Francija nav starp vadošajām valstīm. Starp vadošajām valstīm aizvien vēl ir Baltijas valsts, kas ir sniegušas vislielāko iespējamo atbalstu iepratīm viņa ekonomikas izmēram. Tā kā ir, kur tālāk iet, bet, protams, ir pārējīgi, un viņi arī sniedz atbalstu kritiskajos jautājumos Ukrainai. Francija bija pirmā valsts, kas piešķīra Ukrainai tankus, tādējot radot precedentu un radot psiholoģisku spiedienu uz Vāciju un uz Amerikas Savienotām valstīm. Francija kopā ar Lielbritāniju bija pirmās, kas piešķīra Ukrainai vidējās darbības šīs tas pārnotās raķetes, ja franču variantā Scalp, britu variantā Storm Shadow, un prezidents Macrons ir apņēmības pilns šo te atbalstu turpināt.